Ideja maestro Raimondam Palam mūzikas namā Daila izveidot programmu kopā ar aktieru Andri Keišu nu jau izrāvusies ārpus iemīļotās zāles un iegūsti grandiozu vērienu. Nē, nu tā ir kļūda. Tā ir kļūda latviešu koncertu dzīvē, bet nu... Bet kļūdīties ir cilvēci. Tu jau kļūdu labojumu arī vienmēr vari paveikt. Tāpēc, ka mēs paši necerējam, ka mums tik labi ies. Es mīlēšu tik karsti. Nu, karsti mīlēšu. A kā citādi, ja? Cik karsti ogles sadeg ugunī. Jāpriecējās, ka mūsu tauta ir atmodusies. Vai, dieviņi, tur var redzēt visu kaut ko. Prīmā. Man tieši ļoti, ļoti uzlādēja, ka Big Band mākslinieki vienkārši spēlē uz priekšu, un tur nav tāda opcija, kā tādā mazākā sastāvā, ka mēs tikai ar maestro, ka arī var pāris taktis vēlāk ielikt, vai, jo man ir uz trīs, uz septiņu, citreiz uz diva puses ielec. Nu kā kad? Latvijas radio Big Band Kārļa Vanaga vadībā tikpat lielu azartu, kāds piemīt abiem meistariem, ļaujas jokiem un Paula un Keiša intrigai. Koncertā iekļaus it kā arī citus, pa dažādās aprindās atpazīstams solis. Viss kaut kas var notikt, jo mums ir atstāti mirkļi tādi, kā saka, ritmiskai improvizācijai, un viss kaut kas būs. Gan publika tiks iesaistīt, gan redzēs, kas būs atnācis. Koncerta divās daļās iecerēt arī nopietnāk Raimonda Paula džēzu mūzika. Un būs arī jaunā soliste Paula Sai. Būt šādā sastāvā un arī prasa kaut kādā ziņā rakstriņu un arī humoru. Tādu, jā. Nu, un tev būs jārunā ar kaut kas? Man būs jārunā arī kaut kas. Būs jāpastāst. Lai es sāku vienreiz. Nu, kā tu jūties ar to? Esmu patīkami satraukta. Jaunās latviešu džezu dziesmas, un šoreiz tās izpildīs Paula ar Guntaru Raču vārdiem, un tad ir tādi interesanti atradumi, kā piemēram pusnakts balāde, kas nu, vismaz man personīgi nebija tādā redzes lokā, bet kā mēs tikko spriedām muziķiem, tā ir tāda art-rock simfonija pat, un tiešām skaisti meitenes var izdziedāties, un muzika ir ļoti, ļoti krāsaina. Un kā arī ir kaut kas senāks no Bumbieras, no Zīveres repertuāra un kaut kas pavisam nesens. Priecīgu saugriežnaktas sākumu 21. jūnija vakarā var sagaidīt Dzintara koncertu zālē. Un klausīties Raimonda Paula, aktiera Andra Keiša, dziedātājs Paulas Saijas un Latvijas radio Big Band atskaņoto mūziku. Ilze Draņa, Normunds Čirkste, Latvijas televīzija.